Janvārī, īsi pēc pacelšanās no Portlendas lidostas ASV, no Boeing 737 MAX 9 modeļa lidmašīnas atdalījās durvis. Avio kompānijas Alaska Airlines lidmašīna spēja sekmīgi atgriezties lidostā un veica ārkārtas nosēšanos. Pasažieri tika cauri ar vieglām traumām un pamatīgu izbīli. Izmeklētāji savukārt pārmet Boeing kavēšanos ar informācijas sniegšanu. Izmeklēšanā ir iesaistītas vairākas puses. Ir puses, kas ļoti cieši sadarbojas ar izmeklētājiem, piemēram, Federālā aviācijas pārvalde. Bet Boeing nav iesniedzis mums dokumentus un informāciju, ko mēs vairāk kārt esam pieprasījuši pēdējo mēnešu laikā, īpaši attiecībā uz durvju atvēršanu, aizvēršanu, noņemšanu un komandu, kas veic šo darbu Rentonas ražotnē. Transporta drošības birojas izmeklēšanā secinājis, ka durvju panelī nebija ievietotas skrūves, kas to noturētu vietā. Atsevišķu izmeklēšanu uzsācis ASV Federālais izmeklēšanas birojs, kurš šo gadījumu uzskata kā potenciālu kriminālu lietu. Bet Boeing problēma aizsākums meklējams jau pirms vismaz 6 gadiem. 2018. gada rudenī, īsi pēc pacelšanās, Javas jūrā avarēja pilnīgi jauna Boeing 737 MAX 8 modeļa lidmašīna, dzēšot 189 dzīvības. Dažus mēnešus vēlāk, Etiopijā, teju identisku katastrofu piedzīvo vēl viena šī modeļa lidmašīna. Dzīvību zaudēja visi 157 lidmašīnā esošie cilvēki. Pēc otrās katastrofas īsā laikā ASV Federālā aviācijas administrācija apturēja šo lidmašīnu izmantošanu visā pasaulē. Tās atsāka lidot vien pēc 20 mēnešiem un šī dīkstāve kompānijai izmaksāja teju miljardu ASV dolāru. Toreiz uzņēmums nomainīja vadību un izpildu direktora amatā stājās Deivids Kalhūns. Tomēr viņš nav spējis izvest uzņēmumu no krīzes un šonadēļ paziņoja par atkāpšanos. Turklāt šomēnes miris tika atrasts bijušais Boeing kvalitātes kontroles menedžeris Jones Barnetts, kurš jau ilgstoši pauda bažas par uzņēmumu ražošanas standartiem. 2019. gadā Barnetts BBC stāstīja, ka darbinieki, būdami pakļauti spiedienam, apzināti gaisa kuģiem uz ražošanas līnijas uzstādījuši standartam neatbilstošas detaļas. Dažas dienas pirms nāves viņš bija sniedzis liecības pret uzņēmumu vērstā trauksmes cēlēja lietā, un dažas nedēļas pirms tam sniedza komentārus mēdījos. Manu bažu iemesls par lidmašīnu tehnisko stāvokli ir pamatots tajā, ka 2012. Gadā Boeing sāka atlaist drošības pārbaužu veicējus. Respektīvi šie bija cilvēki, kuri pārbauda mehāniķu darbu. Mēs redzam no lidmašīnas izrautu durvju paneli, bet jautājums paliek, kas notiek ar pārējās lidmašīnas drošību? Vai tur viss ir atbilstoši standartiem? Policija ziņoja, ka 62 gadus vecais Barnetts miris no paša radītas brūces, liekot domāt par pašnāvību. Bet viņa ģimenes draugs telekanālam ABC apgalvoja, ka pirms nāves Barnetts esot brīdinājis. Ja kaut kas ar viņu notiks, tad tā noteikti nebūs pašnāvība. Izmeklēšana turpinās. Barnetts savulaik strādāja rūpnīcā, kur ražo Boeing Dreamliner lidmašīnas, ko izmanto tālu satiksmes lidojumos. Arī šis lidmašīna modelis nonācis ziņu virsrakstos un par mata tiesu izvairījies no katastrofas, kad lidmašīna piedzīvoja pēkšņu brīvo kritienu. Par laimi pilotiem izdevās atgūt kontroli pār lidmašīnu, bet vairāk kā 50 pasažieri tika nogādāti slimnīcā. Es biju nomodā, un kad paskatījos uz lidmašīnas salonu, kungs, kas sēdēja man blakus, bija pie lidmašīnas griestiem. Es skatījos uz viņu, un viņš ar muguru bija pie lidmašīnas salona griestiem, un tad viņš nokrita. Šie ir tikai daži no uzņēmumam Boeing gadījumiem, kas pievērsuši ne tikai izmeklētāju, bet arī pasaules uzmanību uzņēmuma drošības standartiem. Boeing cenšas piemērot papildus pārbaudes lidmašīnām, bet tas paildzina lidmašīnu piegādes klientiem, kas savukārt rezultējas ne tikai dārgākās biļetēs, bet pat atceltos reisos.